Tas vairs nav dāvanu kartes vai svešvārdos nosaukts prēmijas, taču ideju, kā iztukšot joprojām pārlieku lielos atalgojumu fondus, valsts iestādēs netrūkst. Par jaunākajiem revīziju rezultātiem un nākotnes iecerēm valsts kontroliera Inguna Sudraba šodien informēja valsts prezidentu. Ciniska un neracionāla rīcība ar nodokļu maksātāju naudu valsts pārvaldē turpinās arī taupības režīmā. Un, lai gan tikko uzsākto valsts kontroles revīziju secinājumi tiks publiskoti tikai oktobrī, jau šodien Inguna Sudraba atzīst, šī gada 9 mēnešos izšķērdība kļuvusi mazāka tikai tāpēc, ka mazāk kļuvis naudas. Domāšana nav mainījusies. Un tās radošās iespējas, kas tiek izmantotas, ir, nu, es nekad neesmu uzskatījusi, ja darbiniekam ir jāizdara, varbūt jāpastrādā ilgāk kādu dienu vai jāizdara kāds steidzams darbs, kad viņam jāsāk uzreiz noformēt virsstundas. Mēs redzam, kad iestādēs tagad noformēt darbiniekiem darbu papildus maksā par tā kā noformētām virsstundām, ja? Vai daudz plaši ievieš papildus darba samaksu. Arī es, tāpat kā jūs un jebkurš pilsonis gaidīt no valdības vadītāja ļoti stingu rīcību, ja? Pret jebkuriem izdevumiem, kas nav pamatoti. Šajā laikā, kad bija izsludināta taupības pasākuma. Premjers sola visas vainīgās amatpersonas sodu saņems, taču Sudraba uzsver, kamēr likums, cītīgi darbojoties valsts pārvaldes juristiem, tiks tulkots pēc burta nevis gara, revīzijas neko nemainīs. Kāpēc mēs to darbu darām? Tātad, nu, viens, lai jau veidojot nākošā gada budžetu, ņemtu vērā šo mūsu informāciju, kur ir iespējas objektīvi pārskatīt un kādā veidā pārskatīt atlīdzības fondus, ne tikai ministrijās, bet visās institūcijās pēc kādiem principiem. Un otrs, lai būtu jau ātrāka vēršanās pret to, kur nu, šie līdzekļi tiek tērēti nu, atkal kādām radoši pieejot tam, kādā veidā cilvēkiem piemaksātu. Tiks iesaldēta šī amata kategorija pārskatīt. Kas nu, liekas iespēja arī šādā veidā apiet algu samazināšanu. No nākošā gada 1. Janvāra sāksies tiks ieviest vienotā valsts un pašvaldību atalgojuma sistēma, kas nu, lielā mērā šādas manevru iespējas novērsīs. Tas nozīmē, ka par konkrētiem pienākumiem būs konkrēta atlīdzība, vienāda visās ministrijās un citās valsts un pašvaldību iestādēs. Sistēmas izveide jāpabeidz decembrī, jo ar nākamo gadu tai jau jāsāk strādāt. Karina Rubene, Valters Blums, Latvijas Televīzija.